Sveiciens no Ķīnas. Pirmā iespēja atbraucot uz Ķīnu ir ļoti pozitīva. Var redzēt, ka ķīnieši ļoti gatavojušies. Jo mums bija speciāli atbraukusi pakaļ lielā Boeing lidmašīna tikai priekš sportistiem un funkcionāriem. Mēs braucām uz Ķīnu. Var teikt, vieni paši tukšā lidmašīnā un atbraucot uz Ķīnu. Mums jau sagaidīja pretī cilvēki, kas mums visu pavadīja, veica testus, iebraucot COVID-19 un viss noritēja ļoti raiti un ātri. Trasē šodien pirmo reizi bijām, būtu pirmos iespējas pieši staigājot pa trasi un skatoties viņu vizuāli. Un jau rītdien būs tā iespēja mums doties trasē pašiem un kamanām un pirmās sajūtas braucot pa trasi. Šodien mēs drusiņu redzējām, kā brauc vietējie sportisti. Ķīnieši, likās diezgan interesanti, tad tikai brālis jau pieminēja tādu vairāk informāciju varēsim saprast, ka paši jau būsim nobraukuši pirmos soļus. Jā, protams, šodien arī tika veikta tāda vizuālā tehniskā inspekcija trasē no speciālistu puses un mums apgalvoja, ka trase ir ļoti gatava un tik gatava trase uz homologāciju vēl nekad nav bijusi un kad ir ļoti augstā līmenī viss un no drošības iedokļa visam jābūt kārtībā un mēs esam gatavi doties trasē, lai to jau izmēģinātu. Kopā mēs aizvadīsim treniņus līdz sestdienai. Sanāk tikai rītdien, pirmā diena mums ir viens treniņus dienā un noslēdzošajā dienā ir viens treniņus dienā pa trīs braucieni un izpārējās dienas mums pa diviem treniņiem. Dienā seši braucieni un mēģināsim maksimāli iespējumu uz braucienus nodaukt, lai tiešies vairāk iegūt informāciju gan priekš sevis, gan priekš Latvijas, gan arī priekš citiem atlētiem, kurus brauks. Lai trasi būtu droša un varētu aizrisināt drošas sacensības.